Pats galvenais, jau video sākumā, nospied subscribe, abonēt, vienalga kādā valodā tev tur ir, jo 84% no jums noskatās tāpat. Būs žeki vēl, būs jautrāk, būs interesantāk. Un tas tikai sākums, vasarā būs pavisam cits saturs. Čau visiem sēž auģikā, šodien ir diena, pirms uztaisam upgrade Bekimutiņam. Izdomājam aizbraukt bišķītiņi uz rallija dopiem dažiem slēgtajiem ceļiem. Nedaudz pasladināsimies. Pastīsimies, cik ļoti pietrūkst jaudu šim automobīlim. Protams, viss noteikti nakts aizsegā, tā kā mums to patīk darīt. Tā nu ko, esam plaši apmeklēti šodien. Tieši divi beigti auģiki. Tas arī divi penki. Divi penki un divi beigti auģiki. Kolektors notiek sarkas. Pirmais kritušais. Un nekas raks. Latīņš viņu jau nopirka beigta kārma. Nu kārma pilnībā nobeigusies. Viņi ir tur kaut kur vakums piesprausts. Viņi dzēš kļūdes, nevar atbraukt. Kročā. Kā viņš iet? Kā viņš iet? Manējais turās godam. Nevar nokaut to kā nav. Nu jaudz tur nav, to nokaut nevar. Labi, nu čau visiem. Ir tā nākošā diena. Ceramies klāt pie jaudas pacelšanas manam Audi A4. Un šeit ir, protams, latviešu lielākais sapnis tūningā. Uzreiz aiz M57, 19 TDI P10-30. Un tad nu šī epizodē visticamāk mēs uznāsim, kā ar kaut kādiem salīdzinoši viegliem soļiem varam pacelt viņam jaudu. Nu, es gribētu teikt, ka ja mēs uzliksim intercooleri, tad varētu dabūt pat ārā kaut kāds 250 zirgus. Un ja mēs uzliksim sadales vārs, varētu dabūt pat 270 zirgus ārā. Bet tev noteikti jāpiesakojās, lai tu zinātu, jo tas noteikti nenotiks vienā epizodē. Tas būs sadalīts pa vairākām, lai tu vienkārši zinātu, lai tu būtu informēts, kā tas turpināsies. Šodien mums uz galda ir pāris detaļas, kuras mēs uzstādīsim. Tātad, lai to visu sāktu, sāksim ar to, ka mēs uzstādīsim turbīnu, hibrīdu turbīnu, kas dar tajā pašā oriģinālajā vietā, bet spējīgi attīstīt ir, nu, vismaz 250 vai pat 270 zirgus. Angļu formos raksta, ka var dabūt 300 zirgus, bet būsim realistiski. Neticēsim šiem skaitļiem. Man uz Phaetona stāv divas šādas turbīnas, un Phaetonam ir 500 zirgi. Tad nu 250 zirgus ar viņu var dabūt ārā. Skatīsimies uz 1.9, kas mums sanāks. Tad par turbīnu vairāk. Šeit ir 56 mm kompresors, bilete, un karstais gals ir VNT18, kam ir atšķībā no VNT17 pāris milimetriem augstāks VNT, un, protams, lielākās, kas ļauj izplūst gāzēm ārā. Loģiski, attīstīt lielāku jaudu nedaudz. Tad turpinam tālāk ar sprauslām. Šeit mums ir sprauslas. Tas būs arī body ir V10, jo viņi bišķīt vairāk var izlaist savu tevīm cauri degvielu. Un smidzinātāji mums būs TDR PD100. Plus 100%. Standartam neredz urbumu, šeit redz urbumu. Tas viss, kas jums jāzina. Kas mums vēl būs vaidzīgs? Nu, palielam nekas labs garstāvoklis. Vakardien forši mums gāja.
līdz 3 naktī mums forši gāja. Un pabraukājām, mēs nokāvām platīnu mauģi. Par to mēs vēl uzfilmēsim, kā mēs viņu taisam smilškastē. Es sākšu sprauslu maiņu. Tad mums būs neliela tehniskā runa par to, kā tiek uzstādīts PD sprauslis, kā es uzstādu. Komentārā varēs rakstīt, kā tu uzstādi, kā tehnoloģiski jāuzstādi. Bet nosatīsies, kā es to daru. Nu šeit izstāstīšu sīki par šo vietu, sprausli sēžas. Nu, visiem uzreiz ir panika par šādām sēžiņām, ja? Ja par kur blīvītas sēž. Tad es uzreiz varētu pastāstīt, ka tas nav nekas traks. Pats galvenais atcerieties tās asās kantas, nogriezt ar kaut kādu asu nazīti vai kaut kādu šābarīti, nezinu, vienalga. Jo blīvi jau sēž tur, ka nav izdauzīts, tad attiecīgi, ja ar piesardzību liek iekšā, esam jābūt tāpatās kārtībā. Protams, ja liks brutāli iekšā un noplēsīs O-ringu, tad arī nu, būs problēmas ar, tā, ar tām blīvītēm. Tā, par uzstādīšanu. Mēs ieteiktu bagātīgi sasmērēt ar kaut kādu smēri, lai tiešām smuki slīd. Tas galvas viss ir sadilušs, viņas viss tur ir izdauzīts. Tad būtu svarīgi, lai viņš smuki slīd tiek redzeni pāri, lai nenoplēš kaut kādu gabaliņu. Vienkārši izplēsīs gabaliņu no O-ringa, tad no rītiem būs slikta iedarbināšana. Laidīs garām degvielu uz atplūdu vai vēl labāk uz motoru. Ja laidīs iekšā motorā, tad visticamāk nobeigs sadalēni, nobeigs šālīts. Viss sabojās, principā. Tad, nu jā, izskatās traki, bet nu, pārbaudīs, ka šādi sasmērējot, tas ļoti labi strādā. Tad, jā, remkomplektus liekam jaunas obligāti, skrūvas oriģinālās jaunas, nevar likt otrreiz vecās par vārstvāku blīvi. Nu, vārstvāku blīvi, lai cik nebūtu žēl vai ko, bet ir jāliek ar skrūvēm komplekts, jo skrūvēm galos ir gumijas gredzeni, kas nolietojās, sasēžās un vienkārši nepiespiež vārstvāku atpakaļ vietā. Tu jūs samainiet savus lielās elegantās sprausliņas un nākšais jums sekeļi vienkārši pa vārstvāku. Tad sākās hermetiķa ēra un viss pārējais, bet realitātē vienkārši vajag skrūju kitiņu, nevajag skopoties. Kā Kristap tos miķis iet šodien? Gribu kādu pasveicināt? Pieši to tuvāk, lai tur pasveicināt kādu. Shoutouts DJI. Jā, mums nomir viens miķis. Esam nepilnā sastāvā, lai kā viss gribēja dzirdēt Kristapu, tad vienkārši liktenci pret to nostājies. Tūlīt tās iefilmēsim kā vienu uzstādam iekšā. To man maģisko iespiešanas metodu, kurā netiek sabojāts O-rings. Bet nu, nav jau teikts, var sabojāt jau tik un tā. Vienu asāku kantīti un viņš ir beigts. Ko? Maģiskais mirklis. Mēģinam ielikt tā kā bija. Nemēģinam viņu ielikt šitādien te. Neiet iekšais, es pārbaudīšu arī ar āmuru. Nu, ko, viss viņš forši brīv. Ar vienu roku grozam. Man patīk ar dēlnu, vienkārši viņš spiest iekšā aiz atspers. Ja viņš iekrīt līdz galam iekšā. Tā šī jau vilksiet vienkārši klāt ar piespiedē, un tad visticamāk sabojāsiet. Viņš sagāzīs sprauslus sānu un toču nograuzīs gabaliņu nost. Nu, Rīmi dabūja savu virzulu? Reiz konkrēts jautājums. Izsūtīju, tu izsūtīji. Man šo omniju nozagus vienīgi ir. Ziet nākošais etaps šajā procedūrā. Vajadzētu nolikt sprauslis apmēram pa vidu. Tas viss būs uz aci darbiņš. Saliekam uzreiz visiem četriem piespiedējus. Atpakaļ vietās. Tām skrūvēm liekam, salīdzinam. Ir stiepušās, nav stiepušās. Nu jā, ir. Nezinu, kā parādīt, viņš tāds specifisks skrūvs. Mums grūti. Kristaps var mēģināt kaut kā parādīt, kā viņas pastiepjas. Pavisam nedaudz, vai ne? Kristaps nekautrējies runā. Auditorija vēlās dzirdēt tavus komentārus šajā visā. Labi, es tev šodien? Ciešam. Ciešam? Kā man pietrūka vakar šis apgrēts šim Audi.
Dažās vietās tunī rallī dopā prasījās nedaudz vairāk suliņas no tā motora. Vai es liktu aksuriepiņas? Parādīšu šos tips and tricks, kā es uzstādu šos injektors. Tā, nu davai, mēģinu kaut kā Kristapu no augšas uzfilmēt. Es nezinu, gaisa mums nav, gaisa mums nevajag, mēs esam rītīgi spicie džeki. Tad baigi būtiski ir noregulēt sprauslu, jo viņu var pagriezt gan šādi, gan šādi. Viņu vajadzētu maksimāli censties pagriezt, lai viņi ir visas, lai viņi stāv maksimāli taisni. Es nezinu, kāds izvēlās savu atskaites punktu. Mans atskaites punkts parasti ir šie piespiedēji, piespiedēju plaknes. Es apmēram uz acu salīdzinu šo sprauslas plakni, es piespiedēju plakni. Vēl var ņemt pār atskaites punktu, šeit tāds lauziens tarp kompensatoriem ir. No tās puses viņu var redzēt, un to var izmantot pret šo plakni, pret to plakni. Tā kā kāds skatās, kā kuram ir ērti, tā arī liek, pēc kuras plaknes viņš labāk redz to, cik taisni stāv tās sprauslas. Tas ir viens lūtās, es viņus visu sagriezīšu, tad es parādīšu vēl vienu triku, kā viņus pievilkt ar pareizajiem spēkiem. Nekas arī, ja višķšķība būs, galvenais, lai nav 45 grādos tās prausnes. Tā, ok, tas būtu. Ņemam manu lielo palīgu. Tāks. Nu, ko es parasti cenšos darīt, kad es valku viņu klāt, es mēģinu viņu piespiest uz pretējo pusi. Es ielieku šeit skrūvgriezni un atspiešu viņu pretēji. Lai valkoties klāt, sprausli nesagāžās un atkal nesabojā tās blīves, jo tomēr, nu, varbūt viņš nav līdz galam iesēdies vēl vietā. Viņš noteikti arī nav, viņš tāpat tās vēl bišķīt pakustēsies. Tad nu atspiešu, kā kuram ir ērtāk, kas grib tā griež, kas valk šitā, tas ir, kā tajā situācijā ir ērtāk. Pievelkam ar ražotāju specifisko spēku. Pats galvenais. Atkal ieliekam. Un ja jums noraujās šīs vītnes galvā, nav pamata panikai. Viņas ir pārtaisāmas uz M8, un tas arī būs kā apgrēzt uzreiz. Mēs kādreiz paņemsim speciāli, vienkārši norausim tās vītnes. Un uztaisīsim video, kā to dara, kā var pats mājās to izdarīt. Tad, kad viss ir savilkts, uztaisam kontrolu šāvienu visām, lai viņas apmēram ir uz vienādu spēku. Pēc ražotāja datiem. Tā, viss sprauslis iekšā. Nākošais. Upgrades. Pumpa dūža dzīvē. Vadi dārgi, vadus negrib neviens mainīt, tāpēc obligāti pie katras sprausla maiņas. Nu, ne pie katras, bet ja tu esi ielīdzi tik tālu. Es ņem tādās instrumentiņu. Kristap, kā tev uzsuma? Kur tu fokusē vien? Ir nofišķēts, Kristap? Saspiežam konektors nedaudz ciešāk. Ticiet man, šī problēma, ja tev deg kļūdu par kādu no injektoriem, tev varbūt pieteikt tikai noņemt uz tvārstvāku un uzspiest vadiņus ciešāk. Tā ir ļoti liela izteikta problēma šiem motoriem. Kratīšanās tādā veidā var novērsties un visādi tādas lietas. Nu, protams, termospraugas noregulē un saspiežu vadiņus. Un citreiz ir tā, ka no slikti rūcoša pumpadūša tu esi dabūjis ārā, jo forša mašīna, kas labi rūc un forša brauc, un nav nekādas kļūdas. Un nav jāmaina vadi par 100 eiro. Par stipru saspiedu. Vēl projām par stipru saspiedu. Tā, turpinām, mēs mainām vadus pa 100 eiro. Jā, nu nepārceņšties, jau ir. Neko ir pārcentos tikko. Viss kārtībā. Atguvu iekavēto. Ir, done. Turpinām, tu baigi intensīvās darbības, ne šodien noteikās. Ceru, ka jums patīk. Nav tā ilgā lēnā skrūvēšana. Tad nu uzreiz sapucējam šeit tās virsniņas, kamēr nav uzlikt rokerīšu virsū. Tad liekot rokeris virsū, ir baigi svarīgi apsakot viņus nedaudz, uztaisīt tādu vizuālu inspekciju. Paņemšu salvetīti un uzreiz parādīšu problemātiskās vietas šim mezglam, kas rezultējās cilvēkiem ar beigtām sadales vārstām. Un, jā. Tad šeit katram rokerim galā ir korķīša alumīnija. Nezinu, kāpēc izdomāti tehniskie urbumi, bet kāpēc ielikt alumīnijas, nezinu. Bet varēja viņi tur, nezinu, kaut ko bišķi nopietnāk izdarīt. Un viņi krīt ārā. Viņi izkrīt ārā un tad neapeļojās augšu motoram.
Tas ir galvenā problēma. Ja tev piesamīs skaļš motors, tad es iesaku noņemt vārstvāku un pārbaudīt, vai nav tev izkritoši ārā tie korķīši. Tādā veidā izbeigs no problēmām ilgtermiņā. Ja, pamanījāt viss, kas liek otrādāk, vai tomēr nepamanījāt? Kā arī jums ir? Cik zinošs tu esi? Tā kā atkal pārbaudam korķīšus. Man pirmā saskara bija ar tiem korķīšiem tāda, kas nevarēja galvu atskrūvēt. Korķītis bija iekritis galvas skrūvē, un es nevaru atskrūvēt galvuļa. Es domāju, kas tas par alumīnī tur stāv. Nu, tagad zinu, kas tas par alumīnī tur stāvēja. Tā. Šeit atkal neizmantojam. Paliek ierīces skruvēm ar roku, lai jūtam, jo tai ir jājūt un savlocīt kaut ko. Viņš tā diezgan precīzi, viņam jāiet virsū. Bet es īpaši piesardzību skrūvēju rokām. Neļaujos kārdinājumam to izdarīt viegli un ātri. Es jau jūtu, ka nākošā sadaļa par termosprogu regulēšanu prasīs komentu. Es domāju, ka katrs dara savādāk. Jo tad ražotāja specifika ir 180 līdz 200 grādi atpakaļ. Tad es domāju, ka mums te būs komenta jūra. Bet nekas komenta. Nav neviens te profesionāls, visiem interesē, visiem patīk paklausīties viedokli, dalīties ar viedokli. Un, nu tā jau, mēs visi būsim tikai gudrāki. Ja katrs no kaut kā kaut ko pamācīsimies, tad mēs beigās būsim ļoti zinoši jautiņi. Atkal pievelkam ražotāju specifiskiem spēkiem, ko ražotājs noteicis. Uzreiz atlaižam vaļā visus regulēšanas uzgriežus un bišķīt paskrūvēsim skrūvītes atpakaļ. Lai mēs esam tā kā, lai nepārspiežam trausli. Tā, es parasti mēģinu izdarīt šo darbiņu. Nu ko aiziet? Griežam obligātais kocvārps. Tātad mums nospiedies otrais cilindrs maksimālajai stadijai. Tātad termosprogu regulē tikai nospies tā stāvoklī sprauslē. Tad mums nospies otrā sprausla. Liekam virs vecvāku. Uz kontru uzgriežam un skriežam spiļuku iekšā. Viss atdūrās. Nevajag mēģināt viņu pievilkt. Viņš atdūrās viss. Un ņemam, nezinu, pēc katra tehnoloģijas. Es ņemsim 180 grādus atpakaļ. Novalkam kontru uzgriežam. Kontrējošo uzgriezumu. Tātad atkal mums būs 4-2. Pirmā sprausla teikt, vajadzētu būt. Aiziet, ir pirmā sprausla. Viss tas pats. Čik, čik, čik. Atdūrās. Atdūrās tiešām, saku, vai nevajag mēģināt pievilkt viņu. Šeis cilindrs. Nu, es domāju, pēc šī video katrs pats mājās sev saregulēs lūdzu pumpu, dūzim termosprogu. Pirmais darbiņš svētdienas dienā. Sievā, es iešu iztīrīt salonu un noregulēt termosprogus. Un saspiestu konektoriņus. Nu, nav tik grūti. Labs darbiņš. Un, tas efekts īstumā ir ļoti labs. Es jau Fightown tikko nopirku, es to izdarīju un vienkārši pavisam citu mašīnu likās. Tā kā jā, ir vērts. Es pat pastāstīšu, kāpēc tas notiek, kāpēc viņus vajag pat pāregulēt, vienkārši tāpat eksploatēja to mašīnu. Paņemsim uz vecajām sprauslām, es parādīšu. Tā, viss, gatavs. Paņemam vecās sprauslām, es parādīšu, kāpēc tas tā notiek. Šeit ir tā vietais, ko viņš bīda viņu, to plunžer bīda. Viņš vienkārši izdilst. Laika gaitā, un tu parādās lielāku spraugu, un viss, tev no 180 grādiem, tev parādās 200 grādi, 220, 240 grādi.
Tu jau vari testa pēc, ja tev ir vēlme, paņem uz vecajām sosām, to tā dari, vienkārši paņem uzreiz, iegriez to cilindru, nospies tā stāvokli un pamēģini ieskaut, cik tev iet iekšā. Un tu jau sapratīsi, tev būs apgrieds vai nebūs apgrieds. Nu, ne apgrieds, bet salabots automobilis. Ko liekam vārstuvāku virsū, vārstuvāku liksim uz vecās blīves patreiz, lai ir tikko izreklamējām, ka jāliek jaunu, un mēs liksim uz vecās, tāpēc, ka mēs atgriezīsimies vēl pie sadales vārstu šai mašīnai. Tas šeit nav viss. Šis ir tikai posms, viena stadija no viss. Tā kā liekam kopā vārstuvāku un ķersimies pie turbo. Daž mašīna neliks pēc sprausla maiņas, tāpēc, kad ir iztecējusi visu degvielu ārā no degvielas sistēmas. Un prasīs kādu laiciņu, kamēr viņi iedarbināsies. Jūs droši varat papumpēt sūknu vairākas reizes, jo pie kāds aizdedz ieslēgšanas pumpa dūs ieslēdz neilgu brīdi degvielas bākas sūknu elektrisko. Varat tā padarīt. Vēl variants ir, ko es negribu teikt, slinks vienkārši šodien esmu pēc vakardienas izpriecēm. Izņemt ārā visas kvalsvetes un griezt, kamēr pa kvalsvetiem sāk nākt atpakaļ degvielu. Un tad ieliks apkārt kvalsvetes un liekas no pusapgrieziena. Pagaidām pamocīs maķi un starteri. Tagad pieliec cipa reiz 10 ātrumu. Slēdām kustēšos. Wow, pieliec. Tā, šmurā. Lec no pusa apgrieziena. Pēc sprausla nomaiņas viss lieliski. Jā, nu viss strādā, rūts. Tā, viņš nedaudz skatīsies, jo degviela ir par daudz. Nu kā sprausts plus 100, softs nav mainīts. Līdz ar to viņš uzsils, tad viņš sāk skatīties. To mums jukums sadaisīs. Nu ko ķeramies klāt pie paši interesantākā. Jaudzes palielinātāji. Turbīnā. Bez tās, nu diemžēl nekā. Viss te var ņemties, darīties, bet bez tā nekas te nebūs. Mēs šito mašīnu uztaisīsim vispār tā, ka viņi ir 270 zirgi, 5 rauj sotnaka, strādā kondiška, nav grīdas. Bet būs labs. Kaut kāds amatieris pieskrūvējis, te viss ir klāt. Man sāk likties, ka Saudi īsmā bija labā stāvoklī līdz sapū. Mums te bija atbrauts pārstāvis, oficiālais dīleris. Izreklamē mums šo ražotāju. Neko nereklamēsim, neko neteiksim, ka ir labs. Ieraksti komentārā, vai tev interesētu tāds saturs, kur mēs notestējam šo draņķi. Mums viņš atstājas 4 banciņas, mēs varētu patestēt. Mums ir kā ir mašīnas, ko testēt. Bet tā, nu tā kā legit tests būs, nebūs nekāda melošana. Jo es negribu vienam piedāvāt kaut ko, kas nestrādā. Nu, ieraksti komentārā, uztaisīt video vai ne? Gribat, nu mēs it kā esam gatavi uztaisīt, mums pat pašiem ir bišķi azartiņš parādījies, jo tagad mēs izmantojam sprēju. Mēs laik izmantojam Krona T30, kurš labi strādā, man viņš patika, kuram es arī neticēju, es kaut kādu pusgadu viņam neticēju. Viņš tika testēts dažādos ekstremālos apstākļos, tad uzpūt uz rūsas, uzreiz skrūvē vaļā, pat negaidi. Un viņš tā tika galā labāk nekā VD40. Un tad nu, mums ir šis parādījies tagad jaunais testa pilots. Arī testēsim pusgadu un dosim atsauksmi kaut kādu. Pagaidām strādā nelietas, bet okei. Okay. Ja gribat objektīvu testu par pārējām piedavām, ieraksti komentārā. Piesakojies, lai tu nepalaidi garām to video, kur tu pats gribēji. Un gan jau uzfilmēsim. Es domāju, ka mēs tāpat uzfilmēsim. Jo man pašam interesē, kāds būtu rezultāts. Jo tā mašīna tiešām mans mammas golfs. Viņa kūpa ziliem dūmiem. Viņai nestrādā turbīna adekvāti. Tā kā es labprāt varētu patestēt. Tur ir skaidrs, ka prasās motoriņu bišu paremontēt, bet ja var ķimijām tik galā, pamēģināsim. Es gan tam neticu. Es ļoti skeptiski uz to skatos. Beigt motoru nesalabos. Ko turbīna atskrūvēt, noteci noņemta, ņemam no turbīnu, nu īstās, ka nevar noņemt, tad nav vietas, tad tā kā vajadzētu kaut kā savādāk, kaut ko tad pajūkst vēl nost, bet ne, turbīnas muki ņemās nost, lūdzu,
Turbīna noņemta ir pa 30 minūtē noņemta turbīna. Bišķi ciet uz augstajā galā. Zigemārs no filtra laicīgi mainījis. Bet strādāja viņa labi. Man patika. Ir oriģināla asa iekšā, kā var atzīt oriģināla asa, viņai tāda elipsīta ir aizmugurē. Tas ir ļoti labi, ka būvē kaut kāds hibrīda turbīns, baigi svarīgi, lai viņas ir ar oriģinālu asa, tad tas viss ilgāk iet. Šeit var redzēt, kad ir oriģināla asa. Šeit nav oriģināls, ja ķīnas asa. Neskatāmies uz to. Bet svarīgi, lai ir oriģināla asa. Nu ko, viss. Šī turbīna nu, nepārdosies. Nedošu nevienam viņu, tāpēc, ka man viņa paredzēts pārbūvēt un iedot. Pārdot, iedot, nezinu, kā teikt. Kārbas meistrums, man kārbu taisu Faitonam. Par to būs cits stāsts, kad jau iefilmēsim, kā mēs to turbīnu viņam uztaisam. Un cerēsim, ka viņš mums labi to kārbu sataisīs Faitonam beidzot. Varēsim dabūt normālu rezultātu ārā tās mašīnas. Un tas ir tāds izaicinājums, bet Ainārs Gulbs atklintīs to bildi. Vai citu bildi šoreiz. Viņš uzskata, ka viņš to 4-2-8 varētu vinēt manu Faitonu. Nu, skatīsimies. To noteikti arī visu dokumentēsim, būs interesanti. Es tās kā Ainārs vispār mums būs lielais personāžs šajā visā kanālā. Uz visādām stulbām idejām. Lai jauno turbīnu uzstādītu, mums jāpārtais augstais gals ir. Konkrētai turbīnai ir uzlikts augstais gals no VNT 20, jebši 2.5 TDI V6 motora. Ir divas nianses obligātas, kas nederēs mums tur nekādā gadījumā. Mums vajadzētu izvadu taisnu uz leju. Pat ne taisnu, viņu vajadzētu tā kā atbīdīt un šitā uz leju. Iesim, tūdās to pārmetināsim. Un kad, kamēr būs nogriezis nost šis raks, tad varēs novirbot. Nedaudz šeit, lai var uzstādīt virsū gumijas, silikonu, šo te. Lai viņu uzlikt virsū, vajadzēs bišķīt novirpot nost. Tad tev sanāks, ka viss oriģināli dar. Viss būs baigi skaisti. Nu ko, ķeramies pie šī darbiņa, tagad metam pagaidām mieru. Turbo maiņas procedūrai ķeramies pie custom darbiem. Pakās draudzenes virpas. Vēl paldies. Un, jā, nu, tādiem maziem lokāliem darbiem baigi labais draugs. Piesim, nu, nav viņi precīzi, nu, nevar te neko virpot, neko taisīt, detaļas neuzražos. Kaut kādas sīkas vienības var uztaisīt, kas ir pievirpošanas un tādā garā. Nav nekas tāds. Es arī neesmu virpotais, lai to trītu. Es vienkārši apmēram redzēju, kā virpo, un tad savām vajadzībām lūk uztaisīšu. Novirposim mišķīt no to augsto galu. Jā, šeit mums ir augsti. Radošā miskasta šeit, Vardeks. Bet, nu, bez Vardeka jau nebūs nekas interesants uztaisīts. Pārbaudam, mums nekas neķersies klāt. Tā nekas mums arī virpot džekiem mācīšu. Un tās divas meitenes, kas skatās šo video, Līga un Elīna. Redziet, neprecīzi virpi. Jau uzreiz jau redz, ka viņi met. Bet es arī neiedziļināšos, ka nav tik svarīgs punkts. Pārmetinājām galu no tās 2.5. Vispār nākotnē es taisīšu, ja taisītu hibrīdu, es taisīšu uz tā oriģinālā izpildījuma, lai nav baigā ņemšanās ar šitiem galiem. Jāvirpo, jāmetina. Savilku mēs viņu tāpat nevarēsim uzreiz, mums viņu būs jāuzliek uz mašīnas, tad mēs viņu sagriezīsim, kā mums vajag, un tad mēs tikai viņu pievilksim. Cerams, ka mums izdosies pielikt kopā ar oriģinālo silikonu, un tad mēs šodien varēsim izbraukt kaut kādu mazu aplīti, bet no sarglēts tāpat viņš nebūs, jaudu viņam nebūs. Un, Labi, liekam turbīnu virsū, turpinam. Šo šeit mēs varam apstīties, kā es lieku kopā turbīnu. Turbīna ir 1856 hibrīds. Manis paša uzbūvēta. Pateicoties Neringam, kas man palīdzēja nobalansēt un savirpot augsto karsto galu. Turbīnas tur spējas ir noteikti ap 250 un varbūt pa 270 zirgspēki. Šādas pašas turbīnas stāv man uz Faitonu, kas, protams, attīsta 500 zirgspēku jaudu. Tad, nu... Jā, video varbūt liekas tāds dīvains, tikai tāpēc, ka mums pazuda audio ieraksts un neko pēc tam montāžas laikā pievienojam vienkārši audio failu.
Varbūt uztaisīsim vēl vienu detalizētāku video par kādu no šīm hibrīdu turbīnām, kā viņš tur strādā, kā visā virpošana notiekas, tas sadarbībā Neringa jau būs jādara, jo es pats viņus nevirpoju, virpo viņi, un balansē arī Neringā. Protams, ja tu pats vēlies, tu arī vari uztaisīt savu hibrīdu turbīnu savās iecerēs un plānos, saskrojot kopā, aizvest pie viņa, viņa atsaucīgi un palīdzēs to sabalansēt un savirpot. Pūdus garām blīvi. Ko nu? Ko tu darīt šādā situācijā? Kad tev nav jaunas blīves. Man ir pūdus garām vecā blīve. Sūtīs jaunu blīvi? Jā, tā vajadzētu darīt. Jāņem jaunu blīvi. Jaunā blīve ir ieradusies, ir uzklājusies smuki virsū. Jāni, ko tu dari? Viņa taču sadegs, viņš tak sadegs, hermētiķis tur sadegs. Nu, stiprinu, ka nesadegs. Nu, kā tas ir, nemāk blīvi uzlikt, Jānis? Jānis. Uzliksim te hermētiķīti. Tā kā visiem patīk hermētiķis. Viņš ir ļoti noreklamēts. Daudz YouTuberu studiju. Tad izmantosim viņu tā pavairāk. Centīsimies, cik mums spēka viņu izmantot. Tā, nu tagad vairs tik viegli tā turbīna iekšā nelīdīs. Tad jums jāvēršās pie to autoservis, kur viņi māk nomainīt tas turbīns. Zin kā ir, man liekas, mums būs jāņem ārā. Jā, tas vakuma resīvers būs jāņem ārā. Izņemsim ātri to ārā un pie viena pastāstīšu par viņu nedaudz, ka viņu vajag ātri demontēt. Ir pārbaudīts, katram ir šāds vakuma resīvers. Kaut kas teiks, jā, super, viņš tur uzkrāja to vakumu, tad turbīna strādās atsaucīgāk. Un kas visos manos testos viņš tikai radīs sliktāku rezultātu ar viņu. Vēlāk pārslēdzoties uzpūšu turbīnu ar viņu. Es esmu iztestējis vairākas reizes. Prove me wrong. Uztaisa testu, sūtat man privātu video, es iemontēšu viņu video, kā kāds pierādīs, ka šis palīdz. Eleganti, nesāpīgi. Atceries, mums saka pievienot pēc tam apkārt to vakumu caurlītiem. Mēs te nevaram ilgi vienkārši mīcīties, mums jāliek turbīnu virsū, mums sakaltīs blīvi. Nā, maziņā nāc tik vietiņā. Redzi, cik grūtāk uzreiz palika uzstādīt. Jo noteikums es pat neievēra noteikumu. Vai ne? Kristam bija radies jautājums par to, vai tad augsto galu uzstādot. Te parādīsim, cik turbīns ir būtu sēzi. Kad tu velc klāt augsto galu, ir baigi forši, ja tu vari viņu velkot klāt bišītiņu ar skrūvītēm pacentrēt. Tā kā pa labi, pa kreisi. Nu, tas ir tā skrūvu vilkšanas kārtība, teiksim. Būtu, nu, parasti sāk tā, ka pievelk uz vienu pusi viņš un tie spārniņas karās klāt. Tāpēc es vienmēr noņemu nost un tur akurāti velku katru pakāpenis, kamēr viņš man pa centru pievelkās. Un Kristaps jautāja, vai es haltūrēšu un uz Audi to nedarīšu. Jā, es uz Audi to nedarīšu, bet es ar spoguli apsīšos, vai ir pa centru, tā vai? Būs godīgi, būs haltūra, bet izdarīts pareizi. Kristaps pakratīja tagad ar galvu un saka, ka tā būs šot godīgs. Zodi paskrati. Tā, nu viss palikt tagad grūtāk. Neko vairs nevar atslēdziņu uzlikt to fiksu ātro. Tāpēc, ka mums ir augstais gals palicis lielāks, tāpēc būtu forši sākotnē taisīt tās hibrīdus uz ordinālajiem galiem. Atkritīs bez šī problēma. Uzstādīšanas tieši ziņā. Nu ko, mehāniskie darbi mums ir pabeigti. Turbīna ir virsū, sprausas ir ielikts. Prasītos tagad noregulēt vadību, lai mēs varam taisīt kaut kāds teicis, mums vajadzētu regulēt, pēc ka sprausas ir dikti lielākas nekā ordinālās un vajadzētu saregulēt. Tātad, nu, ko mēs darām? Ko tu darīt, ja tev vajadzētu regulēt savu mašīnu? Nu, es zinu, ko man darīt. Es spiežu jukums un zvanu jukumam. Nu, ko mēģināsim sarunāt rīt, lai noregulē? Ah, pagaidi! Kāds notikums? Notikuma pavērsiens, live action. Vēl lai es tagad nenogulētu. Čau, Juri. Es zvanīju, jā. Klausies, es to turbīnu esmu uzlicis un tos sprausles esmu uzlicis. Begimotam. Jā, labi. Cikos man rītā jābūt regulēt?
Ko? Es nezinu. Vai otrdien pirms balerijas? Nē. Labāk pat ir. Tad cikos rītā? Es saku no rīta labā. No rīta? Nu, davai, es tev aiztīšu WhatsAppā precīzākus laikus. Jā. Davai, čau. Tu nebrauc, es prausles esmu lielāks. Negribas kaut ko nokaut. Nu, labi, izbraukšu testu. Pasaka vēlreiz, nevar nokaut. Nē. Nu, labi, davai, ja kas tad es izbraukšu testu, un es tev rakstīšu rītā, tiekamies no rīta, ja? Davai, čau. Lieliskas ziņas, rīt saregulēsim. Mums te idiot. Faga, ko? Ir tieši tāpat kā bija. Tātad, dienas secinājums. Ja tu veici tūningu un nepārregulē, tad nav jēgas no viņa. Ja? Lūk jums, visi, kas ir mēģinājuši uzlikt lielas turbīnas un neko nav pārregulējuši, lūdzu. Es pat nebija nekad tā testējis. Man vienmēr bija līdzies, ka liek saregulēt un tad brauk testis. Forši, super, tā jau būs labs rezultāts. Tieši pa kājām esam pie Jukuma. Reku viņu leģendārais DSG golfs pilnpiedziņas. Jukuma leģendārais DSG golfs pilnpiedziņas. Man jūs atpēc pakaļ piedziņas. Reku ar Jukums pēc personīgi. Treniņu bija ksēs sporta. Ielikām absenso četvārīgo. Nu, iziet regulēt. Viens. Mums maz. Cik tu būstu? 2,5. No ko? No labi. Nā, esam jau mīzēji. Davai. Tagad viss apsiemē, ka esmu vidus, es atstāstu vietu, ka gāzēja cūka kalnā tā lēnā. Bam, bam, bam. Rezultāts pārsteidz. 5,88 sekundes 0,100. 14,02 metri. Nu, atcerēsimies, ka te nekas nav izdarīts. Tas video, ko mēs tur safilmējām, tas bija pa lielam. Nu, tāds dienas darbiņš. Un nu, mums ir labi rezultāti. Jā, mašīnai iekšā vēl ir iespējams katalizators, kas arī rada pretestību, kas pastiprina to mūsu defektu, kas parādījās ceļot būstu. Bet mēs neiedziļināsimies do tajā brīdī. Meklēsim budžetiņu un liksim interkūleri un taisīsim izplūdu. Iesim tagad uz to maksimālu rezultātu, cik var izspiest no stoka motora. Aizdedzis moments mums ir ielikt diezgan vēls, lai neizpūš galvas blīvi, jo kā TDR likums numur viens vēsta, ja izpūš galvas blīvi, ir jāportē galva. Tad tas vairs nebūs stoka motors. Tad neko, nu turamies pie plāna, es braucu mājās, baudīšu brīvdienas ar bērniem. Nu, protams, nospiedz subscribe, jūs tur skatāties 80%. Nospiedz subscribe, nu būs jautri, būs interesanti. Nu, ja nē, tad nē, skatāties tāpat, baudat saturu. Es ceru, ka visi ir apmierināti, ka visiem patīk. Un cik nu tehniski varam tik pastāstam, cik nu pākstīties varam tik pākstamies. Tomēr nopietnu štele. Un nu jā, es esmu priecīgs, man patīk šis rezultāts. Es esmu jau vienu šādu Audi A4 sabūvējis. Sveiciens Kristiānam. Un tur ir izdarīts atkal viss tā kā no otras galības, tā kā viss ir iet uz maksimumu, viss ir pārmodificēts, viss ir pārtaisīts, tev nav iespējas neko nopirkt orģinālu uzlikt un braukt. Tad, nu lūk, šo es taisīšu tā, ka pilnīgi pretēji, šeit viss būs uz minimumu, viss būs uz tādu lietu, lai tu vari, ja kaut kas salūza vai kas tur uzlikt atpakaļ standartu un braukt, un tev nebūs nekādas jāpārtais detaļas. Un pats galvenais mērķis šai mašīnai būtu atstāt kondicionieru un visas tās lietas, kas ir ar ekstrām saistīts. Jā, šī mašīna pārdosies. Es viņu pabeigšu, izmērīšu viņiem maksimālo jaudu, maksimālos rezultātus un es viņu tirgošu.
jo man ir plāns par citu automobīlu, ko es taisos uzbūvēt, un šis B6 vienkārši bija tāds kā starpposms starp to mašīnu un šo. Tā kā jā, ja jums kaut kāda interese un jau ir iepacities sirsniņā šis Audi sapavūšais, sarūsējušais, tad pagodīgi naudu viņš tiks tirgots. Un neko, čau visiem!